2012. gada 3. maijs draudzīgā aicinājuma Liepājas 5. vidusskolai būs vēsturiska diena, jo tajā iesvētīts atjaunotais skolas karogs. Oriģinālais karogs tika iesvētīts 1940. gada 28. janvārī, bet līdzekļus karoga iegādēji toreiz dāvāja Latvijas prezidents Kārlis Ulmans, kurš skolu apmeklēja 1939. gadā. Atjaunotais karogs izgatavots pateicoties skolēnu, skolotāju un skolas atbalstītāju saziedotiem līdzekļiem. Būtībā tā doma jau ir ļoti sen, bet tikai tad nekad nav laika, tad ir problēmas, jo neviens īsti nezināja, kāds izskatās autentiskais karogs. Un, protams, arī tā ir liela nauda, kas ir nepieciešama. Un tad šī ideja brieda, pārtapa domā. Mēs piezvanījām uz valsts arhīvu, pasūtījām karogu oriģinālu, paldies Dievam, viņš tur bija zīmējums. Nu, tādā veidā pamazām domājam, kur naudu dabūt. Nu, tad, protams, izdomājam, vecāku padomu arī piedalījās ziedojuma vākšanā. Tas pirmais provizoriskais cipars, kas ir par karogu, bija 1500 latu. Vienam tēvam, mūsu skolas bērnu tēvam, tas likās pa dārgu, viņš piezvanīja uz raidījumu Bez tabū. Un šeit bija diskusijas izraisošs sižets, Bez tabū bija atbraucis, bet ļoti labi. Viņš mums uztaisīja bezmaksas reklāmu valsts mērogā, un īstenībā pēc tam ļoti daudz cilvēku vēlējās ziedot šim karogam, jo ļoti daudz bija tā par to, ka karogs jāatjauno. Un mēs savācām nepieciešamo naudas summu, tie ir 1200 lati, un arī māksliniece Ausma Apša mums piezvanīja pati uz skolu pēc šī sižeta un piedāvājās karogu izgatavot. Bija šie vārdi par Latviju, tautu un vadoni, un šobrīd, manuprāt, vārds vadonis ir nedaudz novecojis, un tad mēs ilgi domājām, un pat konkurss bija, ko tad likt šī trešā vārda vietā. Nu, tad iznāca par nākotni. Jā, un šis taurētājs, jā, ir, nezinu, varbūt tas ir tālos taurētājs. Man ir ļoti liela sadarbība ar Kuģniecības muzeju, ar karogu meistaru. Es vienmēr eju tur, ja man kaut ko vajag, jo tomēr mēs gribējām tādu mūsdienīgāku ir. Ja? Tad ņēmu uz papīra zīmēju, pat cik es esmu pat beigusi Lietišķās mākslas skolu, zīmēju uz papīra, ēnoju, krāsoju diegus, un tad lieku uz auduma, kopē, un tad velku rāmī, un sēžu katru dienu un adatiņu pie adatiņu tur. Cik ilgs laiks vajadzīgs, lai... Šim karogam vajadzēja vismaz 2 mēneši vajag. Bet tas ir tā normāli strādāt. Mēs jau te gribēja ātrāk. Es saku, nevar, jo man bija kā cits arī karogs tur bija iesāks un tā. Un nevar tā tu tā pieskriet un paņemt, jo, teiksim, ja tu sēdi, tas sēdi. Tāpēc es teicu, ka es visu pagājuši nedēļu pa 4 stundām esmu gulējusi. Tas būs kā simbols, ka 5. skolai mēs esam arī vareni, mēs esam liela skola, mums ir savs karogs. Un mēs rādīsim citiem to, ka mēs esam, un kad mēs neesam apbižoti, tad mēs arī esam tādu, ar savu karogu, ar savu vārdu.